Re, viss ēters ir te! Brīvība savā valstī ir dāvana, tā ir jānovērtē un jāgodina it sevišķi laikā, kad gan Latvijā, gan arī starptautiski izaicinājumu netrūkst. Un šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši bijušo valsts prezidentu Valdi Zatleru. Labrīt! Labrīt! Sveiciens svētkos jums! Sveiciens svētkos jums! Ar kādām pārdomām jūs ierasti mostāties un pavadāt 4. Māju tik ļoti svarīgo datumu mūsu valsts vēsturē? Pirmkārt, pateicības jūtām, jo jāsaka liels paldies visiem tiem, kas cīnījās par valsts neatkarības atjaunošanu. Īpaši tiem, kas nobalsoja par valsts neatkarības atjaunošanu un visiem, kas šos 30 gadus ir darījuši mūsu valsti gan labāku, gan bagātāku, gan arī pārliecināt par sevi. Vai šis gads, ņemot vērā visus šos tiešām negaidītos, arī neprognozētos un biedējošos notikumus, liks jums domāt arī par ko citu un kā citādāk paraudzīties uz 4. Māju? Es pirmo reizi ieraudzīju šajos kara mēnešos, cik spēcīgi ir latviešu tauta. Kad nav vairs tā zemnieku piesardzība, vai tāda, pēc te pagaidīsim, kas ar ko tas beigsies, un tad būsim tā sāk uzmanīgi. Tā naivā iniciatīva, pārliecība palīdzēt Ukraiņu bēgļiem tik nesaltīgi un bez minstināšanās. Ja mēs pastāmies, ka vairāk kā 90% ir Ukraiņu pusē un tie cilvēki, kas ienāk Ukrainā, nevis tiek novietoti kādās tur filtrācijas nometnēs, bet cilvēki pieņem pie viņus sevis mājās, dalās ar viņiem. Un arī šie savāktie 9 miljoni eiro, tie nav valsts iedoti, kur mūžam cīnās, budžetā naudas par maz, mēs to varam, mēs to nevaram. Cilvēki vienkārši gāja, ziedoja, darīja. Un tieši šī nesaltība liecina par to, cik spēcīgi kā tauta mēs esam kļuvuši šajos 30 gados. Šogad noteikti tiešām daudz vairāk novērtējam to, ko nozīmē dzīvot brīvā, neatkarīgā valstī, brīvā Latvijā. Sakiet, cik vienoti mēs kā sabiedrība vispār to apzināmies? Jaņem vērā, ka Latvijas sabiedrība ir ļoti sarežģīta sabiedrība, bet tā ir mūsu priekšrocība, ka mēs jau to zinām sen no neatkarības atjaunošanas brīdiņš. Jo tajā brīdī, kad mēs atjaunājām neatkarību, tad mums bija 51% un Interfrontē bija 49% no cilvēku prātiem. Un nekur jau tie cilvēki ar savu pasaules uzskatu un domāšanu nepazūd. Te pats starp mums visiem dzīvo un ir labi, kad kopā ar mums strādā un ceļ to valsti. Bet, ko parādīja šie skaitļi aptaujās, tomēr, kad gandrīz 50% no viņiem slēp savu viedokli. Tad es domāju šajā brīdī tiem, kas nav latvieši. Un tad jautājums, no kā viņi baidās. Vai viņi baidās no latviešiem, vai viņi baidās paši no sevis. Vai viņi baidās viens no otri. Un tad faktiski tas galvenais uzdevums tuvākā nākotnē. Ir palīdzēt, es vēlreiz uzsveikšu to varu, palīdzēt šiem cilvēkiem pārvarēt šo nedrošību, jo viņi ir nedroši. Ja latvieši šobrīd parāda tādu pārliecību par sevi, tad mūsu Latvijas krievi šobrīd to vēl nevar izdarīt. Kādas ir jūsu pārdomas, kā mēs varētu tad parādīt cilvēkiem, kuri nav izlēmuši, kuri neformulē savu viedokli un savu nostāju, kā tomēr definēt sevi? Pirmkārt, skaidri nodalīt lietas, kad cilvēkiem var būt dažādi viedokļi, un pat tādi viedokļi, kas mums vairākumam nav pieņemami, un ka tas ir tāds process, kas notiek demokrātiskā valstī, un cilvēki var mainīt savas domas, bet tajā pašā laikā ļoti cieta rīcība pret tiem, kas atbalsta karu, tiem, kas velk zetburtus, tiem, kas uzbruku Ukraiņu bēgļiem vai ar vārdiem vai arī ar darbiem. Tad skaidri jāpasaka, vai tie, kas sāka nedodies rīkot gājienus Putina atbalstam. Šeit ir tā stingrā līnija, kuru nedrīkst ļaut pārkāpt. Starp to, ka mēs cienām arī jūsu ļoti, varbūt mums nepatīkamos viedokļus, bet mēs kategoriski esam pret naidu runu un naidu darbībām. Jāteic, ka cauri laikiem, itsevišķi varbūt arī pēdējo divu laikā, mēs dzirdam tādu vārdu salikumu sabiedrības sašķeltība. Kā jūs redzat, vai jums arī ir bažas par to, ka mūsu sabiedrība nav vienota, mēs esam sašķelti sabiedrība, un kas būtu darāms, lai mēs nedaudz tuvinātos, varbūt patiesībā pat ātrāk tuvinātos, nekā tas ir šobrīd, un vai vispār to var izdarīt? Es gribētu nodalīt divus terminus. Pirmkārt, viedokļu dažādība. Un pat arī, kā es teicu, radikāla viedokļu dažādība. To mēs varam pieņemt. Bet sašķeltība parādās tikai tad,
Un šo vārdu var lietot tikai tad, ja šie viedokļi saka ar vienu, ar otru karot un radīt tādu naidnieku tēlu, ja, vai arī tādu, kā saka, vai nu es, vai neviens cits. Tāpēc es domāju, ka mazāk jāliek to vārdu sašķeltību, vairāk jāzomā šī pozitīvā nākotnes doma, ko tad mēs varam darīt. Un arī Latvijas krieviem skaidri jāpasaka, šis karš Ukrainā atrāva vaļā latviešu ģimeņu, latviešu cilvēku vēsturiskās rētas, un arī pret to jāizturās ar cieņu. Ja mēs šeit redzam gan analoģiju ar 40. Gadu, jūs tikko paši teicāt savā raidījumā, pret falšām vēlēšanām karaspēka klātbūtnē, pret 50 okupācijas gadiem. Tas viss katrā ģimenē un katrā cilvēkā šobrīd nāk atmiņā. Un ar šīm jūtām arī tiem, kas nav latvieši, ir jārēķinās. Šoruden Saeimas vēlēšanas, tā priekšvēlēšanu gaisotne jau arī ir jūtama, protams, un šoreiz, acīm redzot, īpaši būtiski būtu ikvienam politiķim būt ārkārtīgi arī atbildīgam par to, ko viņš runā, par to, kādu nostāju viņš pauž. Vai jūs redzat, ka mūsu politiķi, visi tie, kurus mēs publiski arī redzam, spēj šo atbildību uzņemties un saprast? Nu, es domāju, ka viņiem nav citu variantu, kā jāspēj, ja, jo tāpēc, ka to, ko ievēlēs, tam arī būs jāspēj. Šobrīd es saprotu, ka prāti tie politiķiem un arī viņu darba laiks ir aizņemts ar karu Ukrainā. Un mēs saprotam to, ka dzīvojam kara apstākļos, nestoties uz to, ka mums šeit nesprāgst bombas un nenogalina cilvēks, bet tas karš ir skārs visu Eiropu. Un tāpēc varbūt ir uzmanīgi šiem politiķiem jāpadomā par to, kas cilvēku prātas satrauks priekšvēlēšanu laikā, pēdējā mēnesī. Un mēs pat nezinām, kas būs. Mēs zinām, ka tas būs ekonomiski izaicinājumi, mēs zinām, ka tas būs cenu pieaugums, bet mēs nezinām par daudzām citām lietām, kas notiks šajā Ukrainas kara kontekstā. Bet kārdinājums spēlēt uz populismu nots, runājot par tādiem jutīgiem jautājumiem? Es pateikšu pilnīgi no citas puses, jo tad karš Ukrainā iznīcinās lielākajā daļā Ukrainas korupciju. Jo kara laikā korupcija, tas nozīmē zaudēt karu. Tad tas, ko iegūs šām siešanām un šiem upuriem, būs tas, ka korupcija Ukrainā beigs eksistēt tādā formā, kāda viņa bija. Un es domāju, ka šeit arī mums jāsaprot, un politiķiem jāsaprot, ka kara laikā populismas nestrādā. Cilvēkiem ir daudz nopietnāk attieksme ja, pret to, kas notiek. Ne tikai Ukrainā, bet šeit pat pie mums mājās. Nekā vienkārši mēs te zinu, stādīsim rododendrus. Ļoti jutīgs jautājums it sevišķi pēdējā laikā ir par nākamo nedēļu, par 9. Māju un par to, ko darīt ar uzvaras pieminekli. Sakiet, kāds ir jūsu personīgais viedoklis? Es parasti neesmu vandālis un uzskatu, ka pieminekļi nav jānojauc, bet ja mēs paskatāmies, kas notiek šajos divos mēnešos, nu jau trešajā, ja, tad šis piemineklis ar katru dienu zaudē savu būtību. Viņš pamažām pārvēršas par agresoru, ja, par cilvēku iznīcinātāju, par kara posta radītāju pieminekli. Un neviens man nevarēs pateikt, ja, ka šie te karavīri, kas uzbrūk Ukrainā, ir citi karavīri, kas aizstāvē Krieviju ja, pret nacistisko Vāciju. Nē, tie ir tie paši. Līdz ar to arī pilnīgi saprotams sabiedrībā šis noskaņojums ar katru dienu vairāk, ka šis piemineklis īstenībā mums ir pretīgs. Un ar to arī jārēķinās tiem, kam varbūt šis piemineklis ir svēts. Tagad es nedomāju, ka viņš viņiem ir svēts. Tā ir vairāk, teiksim tā, izmisuma identifikācija un, diemžēl, identifikācija ar agresoru. Karš Ukrainā ir piespiedis mums pamatīgi pārvērtēt to, cik droši mēs varam justies savā valstī. Un, protams, būtiski jautājums ir par to, kas tad ir tās mūsu īstās un uzticamās drošības garantijas. Pirmkārt, mēs paši ar savu attieksmi pret savu darbu, ar savu attieksmi pret savas valsts aizsardzību, arī pret to, cik mēs naudas tērējam šai aizsardzībai un cik diplomātiski mūsu diplomāti un valdība rīkojas saskaņā ar citām valstīm Eiropā, lai panāktu to, ka NATO ir vienots, NATO 4. Pants un 5. Pants nav nekā papīrītis, ka tā ir realitāte. Un, diemžēl, šo karu realitāti mums nāksies sadzīvot vēl ilgi, jo mēs neviens nezinām, ar ko beigsies šis karš Krievijai. Un jebkurā gadījumā varbūt Krievija var kļūt daudz bīstamāka, nekā viņa pat ir šodien. Liekas, kur nu vēl? Nē, ir iespējams vēl. Un tāpēc jāsaprot, ka mums jābūt godīgiem vienam pret otru. Mums jātur savas
vārds savās attiecībās ikdienā jāveicina uzticību vienam pret otru un jākļūst līdz ar to daudz spēcīgākam pretiniekam, kuram nevar uzbrukt, kuru nevar iebiedēt. Un es sveišu uzspiekšu vārdu, kuru nevar iebiedēt. Svētki, bet nu, ikdienas realitāte nekur arī nepazūda. Un viens tāds ļoti būtisks aspekts, ka skaidrs, ka sankcija ietekmē, kara ietekmē, viss kļūst dārgāk, ir jautājums par gāzi, par energoresursiem. Un tas satrauc ļoti, ļoti daudz cilvēkus. Un noteikti, jo tuvāk nāks rudens, apkuras sezona, jo vairāk tas cilvēks arī satrauks. Nu, negribas svētku reizē par to runāt, ja, bet ne, mums visiem ir ilūzija, ka Latvijas gāze ir Latvijas gāze. Nē, tā ir Gazprom gāze. Vistiešākajā veidā, jo šajā kompānijā 50% veido ITERA un Gazprom. Un vienīgais šīs kompānijas uzdevums ir pārdot Krievijas gāzi. Šeit būtu ļoti svarīgi valdībai skaidri pateikt cilvēkiem, ka būs alternatīva, no kā pirkt. Jo, piemēram, es aicinātu cilvēks vienkārši nepirkt gāzi no Latvijas gāzes. Pa šiem pasaras mēnešiem ir jāatrod alternatīvas piegādātājs. Tas ir jāpiedāvā no valdības puses un iedzīvotājiem masveidīgi ir jāatsakās no Latvijas bāzes pasākumiem. Es pats esmu Latvijas gāzes klients un es meklēju veidu, un es meklēju juristu palīdzību, kā lauzt šo līgumu. Ja? Un, lai tajā brīdī jau būtu gatavs tam, kad būs citi piegādātāji. Jo, jāsaprot, ir arī viena dzīves realitāte. Tirgus, vienalga gāzes vai kāds cits, pārkārtosies ļoti ātri. Tas, ka Eiropas politiķi runā, ka ir vajadzīgi nedodies Ungāru vai Slovāku politiķi runā, ka viņiem būs vajadzīgi gadi, lai pārkārtoties, tā ir negribēšana vienkārši kaut ko darīt. Jo tirgu viss nosaka pieprasījums piegādātājs, un tas notiek ļoti ātri. Atgriežoties pie 4. māja tematikas, šajā rītā mēs vēlamies pajautāt arī par jauniešiem mūsu valstī, par jauno paaudzi. Kā jūs redzat, kā jaunā paaudze redz, saprot mūsu brīvību, mūsu neatkarību un arī tos iespējamos šodienas un turpmākos izaicinājumus? Man vienmēr ir patikusi jaunā paaudze. Es vienmēr esmu ar prieku klausījies viņos un priecājies, ka viņi atklājās un stāsta, ko viņi domā. Bet bieži vien jau mēs viņos neklausamies. Tā ir mūsu problēma. Ja? Bet arī es neesmu pieredzējis karu un nezinu, kas tas ir. Un šobrīd tas Ukrainas karš liek arī jauniem cilvēkiem padomāt par tām vērtībām. Ja? Tātad par to brīvību izteikties, par to brīvību domāt, ja? Par to brīvību savā valstī lemt. Jo nekas jau cits nedosaka valstī būt vai nebūt, kā cilvēku vēlēšanās. Brīvība, pašapziņa, neatkarība, tie ir spēcīgi vārdi. Šodien noteikti daudzkārt tos dzirdēsim, bet jūsu novēlējums un sveiciens mūsu skatītājiem šajā rītā. Ļoti vienkārši. Sveiciens Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā. Izbaudiet šo dienu un padomājiet, tāpat kā 18. novembrī, ko jūs vēl varat darīt Latvijas valsts labā. Un padomāsim ar pa vienu praktisku lietu. Rīgā eksistē neatkarības laukums. Daudz varbūt to nezin, tad Jēkaba iela, banka, arsenāls, šeit ir parciņš tāds. Un viņš jau ir nosaukums neatkarības laukums. Padomājiet par idejām, kā pārvērst šo laukumu par reālu simbolu mūsu neatkarībai. Jā, un šodien arī, protams, brīvības piemineklis satumstot atmirdzēs skaistās krāsās. Mēs tā noprotam arī alēju ir plānots izgaismot. Jā, tā ir ideja un būtu ļoti tās īpatnēji, ja mēs cilvēku vāktu naudu ja, par alejas izgaismošanu, kur atrodas pretī ministra kabinetam. Ja. Bet es ceru, un es esmu pat pārliecināts, ja, kad kultūras ministrija iesniegs šo budžeta projektu projektēšanai, pieprasīs naudu un varbūt nu, divu gadu laikā šī visa alē, šis brīvības simbols, ne tikai piemineklis, būs apgaismots moderni, un tā būs vieta, kur cilvēki varēs turpināt pastaigu vai uzsākt pastaigu līdz izgaismotam brīvības piemineklim. Un es domāju, ka šoreiz es teikšu ar tādiem vārdiem, es ticu šai projektā mūsu valdībā.